Man liekas, ka par tādām lielām lietām, demokrātija, brīvība, neatkarība, vieglāk ir runāt, kritizēt, apdomāt, aprakstīt situācijas, kad šīs vērtības nav vai netiek realizētas dzīvē, nekā to brīdi, kad viņas ir. Demokrātijā šādā nozīmē ir tāda ikdienas nepieciešamība pašsaprotamība visplašākajā mērā, un no tā izriet arī varbūt tāds risks, ka mēs ļoti viegli varam to sajūtu pazaudēt un dzīvot sajūtā, ka nu, tas ir dabiski dots, tas vienmēr tā ir bijis, tam ir jābūt. Tā ir tā pašsaprotamību bīstamā blakus parādība, tas pieradums, kas mums neļauj par to domāt, runāt, sajust kā par kaut ko būtiski iegūtu un aizstāvam. Man liekas, ka ar brīvību lielā mērā ir tieši tāpat. Mēs ļoti komfortabli jūtamies, ka brīvība ir. Mēs to sākam uztvert par pašsaprotam. Līdz kāds to sāk ierobežot, tā mēs to jūtam un pat ļoti sāpīgi uztveram. Atkal tāpat kā demokrātija, tā īstā brīvība jau sākās katrā pašā, tajā mūsu attiecību veidošanā. Un tikai tādā summā mēs varam uzbūvēt arī to valsts mērogā. Jo nu, ja kāds no tribīnes paziņo, ka mums ir brīvība un demokrātija, nu, tas maz ko dod, jo no tribīnes to paziņoja arī Padomju Savienībā vai jebkurā citā totalitārā režīmā, tur ar šiem lielajiem iedzieniem operē vēl veiklāk un vēl masīvāk nekā varbūt mēs esam pieraduši demokrātijās. Bet nu, tur ar neatkarību, demokrātiju un brīvību nav nekāda sakara. Ko mēs varam darīt, lai šo pašsaprotamību tā kā laiku pa laikam nojauktu? Nu, tās terapijas varētu būt dažādas. Viena lieta ir apzināties par to, kā ir bijis kādreiz. Nu, mēs esam šobrīd izstādē, kas vēl vēstī par satversmi, un vesela šīs izstādes sadaļa faktiski ir par to, kāpēc satversmi ir inovācija arī šo demokrātisko vērtību ziņā. Tāds kontrasts ar iepriekšējiem gadsimtiem. Mēs atkāpjamies ļoti tālā pagātnē līdz viduslaikiem, mēģinot saprast tāds fundamentāls valsts un sabiedrības un varbūt pašas sabiedrības organizācijas principus, kuri patiešām ir jauni caur Latvijas valsts dzīvināšanu, caur satversmi un tās iedibinātajām institūcijām. Vēl viena terapijas lieta varētu būt tāda sabiedrības vingrināšanās tajā līdzdalības mākslā, kas mums vēl, protams, es domāju, ir jāizkopi, lai gan mēs 30 gadus esam par to runājuši, tas ceļš līdz tam mums vēl ir diezgan tāls ejams. Nu, bet tā ir tāda atkal ikviena paša atbildība, kas var sākties tikai ģimenei, skolā. Nu, mēs nevaram tā kolektīvi to iepotēt, tā teikt, un tas arī nav vajadzīgs. Tas nav veids, kādā mēs varam audzināt demokrātiju. Ja, šī pārliecība tomēr sākas ar mūsu pašu vērtību sakārtošanu.